camicia solo qua ti stai. Jūs dēvējat par stirdienu dziedošu dvēseli. Nu, tas jau man tāds skaists kompliments. Tāds, jā. Nezinu, cik nu tur viena dvēsele nevar dzīdot. Kā jūs redzat, man ir daudz dzīdošu dvēseļu, gan tautas namā, gan skolā, gan baznīcā. Nu, vienkārši viens ir tas, kurš drusku sāk papriekš, un tad visi citi sirsnīgi pīsavīnojās. Nav viena, bet daudz dzīdošu dvēseļu ir stirnīnā. Es stirnīnā īsvarduši 14 gadu vecumā, nu, kas tur bija moss skuķis, kuru varakļaunu dekāns Boldāns paeica no Īva drusku atbrauc tantam iz dviesēdīnam daspēlēt. Nu, tā es 22. Gadu jau daspēlēju tantam. Nu, reci jau svārtis Bonisokas vanīt. Aha, itē jau interesējās, vai skūla ar dreikstēks nokļu, jo tur teātram ar te jau grīkst. Tamā brīdī, ka beidzās 7. Stunda, visi, kas ir teātri, tī sūļoju pie maņa tī, kuri brauc ar autobusu, sarunosam, kā jūs tiksiet es sātu. Nē, lai tev brauc vēl atpakaļ. Tev ir švaki? Jau no paša rīta, trokas dzeles. Nu, pagāj, jūs mums kaut kā izcirpēsiet vēl kaut kādu reiti. Labi, tad, nu, skatīs, ja tev ir pavisam šovaki, tad brauc es sātu, bet ja vēl esi dzekotvājā, tad maš drusku pacerpē, lai iedod skolotāju tev kādu korstu čaju, un tad vari nākt pie manis. Kā jūs dabūjat tos cilvēkus kopā? Nu, jī poši tā, nu, diezgan laba prota īt. Pa kaidam, kaidā reize aizīt to loku, tad pēc kaida laika atsagrīžās. Lala daļa no tās jaunatnes, kas šodien tā ir, nu, jī ir izauguši no tādiem pavisam mozim dzīvotojiem un pašdarbības dalībniekiem. Tā kā jums domāju, tāda pošiem jau tie ir organiska dzīves napīcīšamība, nu, dzīdot un izteikt sevi kādā teātri un kādā skaistā lasējumā un baļļukos. Nu, tas viss pie dzīves pīdara. Cik jums īsti to amatu un pienākumu ir? Oi, oplom daudz. Oplom daudz. Nu, jāsāk jau ar to, kas ir visvecākais un vissenokais. 22. Zīmas tērnīnis baznīcā, ka ierģelnīkam, ka varganistam, tā ir pareizi Latgalē. Tautas namā vadētoja stērnīnā. Skolā strodoju ar skolnīkiem. Man ir dramatiskais kolektīvs un zānu ansamblis un folklora un garīgos mūzikas ansamblis. Nu, tā visur, kur vajag, tur leinu vītā, navītā. Nu, ir vēl pusaklotas varakļonu nūvada pašvaldības deputāts. Tā ka... Omotu ir gona, droši varu pasadalīties. Tu īte ģerbsīs? Šitās īsties. Nu jā. Cik tur ilga man nu. Labi, bet īte jau tagad es likšu divumu mutuļus priekšā. Tu jau tad līdz, kas tev kur stovēs. Nā, ziem ar visu. Jā, labi. Jā. Nu, līdz jau tu bļūdu ar visu. Bārni, jūs skrini bibliotekā. Gaidīt, ka jūsu mēģinojums būs, tad jūs jums pascīsim. Vēl jūs drusku varat atsapūstīt. Nu, itu vītu vēl vienu reizēti. Jā, paklapē ar koju vai desit pie palūdas. Nu, es domāju, tas ir katram no šitos vītas sokās. Ja es saprotu, ka es dzīvoju pēc dīva un cilvēku likumiem, nu, vai es citam apzinoti poredarēšu, vai es apzinoti spļaušu acīs savai valstī, nu, nē, taču.
Es domāju, ka tā ir gluži likumsakarīga reicība, ka labi darbi nes labus augļus. Nu, bet cik nav tāda, pēl atgal tāda pagastu nu, vai miesta, kur tie kultūras tam ir tukši izdumulēti visi tiem logiem, nekas tur nenotiek? Nu, varbūt, ka katrā vītā ir josacīnās, lai būtu tas, kas ir, un noteikti ir jonūsprauš tas labais mērķis, ka būs. Ka būs tai kultūra, ka būs tai skola, ka būs baznīca, nu, ka būs savi ceļi, būs savi zemnīki, sava maize. Tā, ka es domāju, nu, katram pašam ir josacīnās. Nu, nav jau tā, ka, ka divas nu, dabasim īdūs mūsim maizes kukuļi. Nu, pašam būs jo ar josieji, jo apļaun un jo acaptēja maize. Nu, tas, tas tikpat labi ir laukos, tikpat labi tas ir pilsētā. Vai... Vai te ir stiernīnis nokūta? Nu, es ļoti ceru, ja jau ir notikuši šeit skaisti darbi, un tik tīšam man ir lels prīks. Man ir lels prīks par, par to, ka ir šos apsavīnošanas naudas nu, pašvaldības puses ir ļoti veiksmīgi, un es uzskatu ļoti korekti ieguldētas šamā stiernīnis gan skolas siltinošanā, tur ir šis siltinošanas projekts, gan stiernīnis biblioteka ir pilnīgi jaunos telpos īnokusa, un Nu, arī šī visi milzīgi skaistie remonti un labī kārtošanas darbi, es domāju, ka tas roda, ka nu, divs tas kungs ir augšā paredzējis, ka mums ir nokūta. Nu, vai tas ļautu leidzekļus izčiezēt? Agnītī, var redzēt vai nevar redzēt? Nevar redzēt. Tu laikam tas plikums vaira jāroda. Nu, itai, ņūlē labāk? Mūžīgais skaistums. Izlāpsim, izlāpsim. Palādi. Pagaid, na jās tik roki. Maigo, mīļēko korek. Kur tu? Es esmu cita to voreks. Taits kā jūla. Tak sēm jau varēja kaut ar zirgas kropiet, ja tu to muguru. Buļa. Jā, taits kā ļedrūši skatētojiem. Pēc 50 godim tētī opulumi biekai rūzētis. Jā, tā garšīgi, garšīgi. Nu? Bet tagad, kad lūpotis? Nu, kū tu runāji? Kur tad tu mani varēji redzēt mums 50 godim? Ja vēl pēc goda mums tikai būs tā zelta koza. Kādreiz laukos bija tā, ka nu, tā visa dzīve uz trijām lietām balstījās. Nu, uz mācītāju, uz skolotāju un uz ārstu. Nu, nu, kas jūs īsti esat? Es esmu stiernīnis īva. Tas ir tāds visaptverošs jau nu, tāds nosaukums, jo bīži vien tad, kā zvonu, ja es saku, ka zvona stiernīnis īvā, visiem ir skaidrs, ka būs runa vai nu par skolu, vai tautas numu, vai baznīcu. Es domāju, ka tas arī mūsu laikos, mums ir ļoti laba sadarbība šobrīd baznīcai, skolai, tautas numam, pašvaldībai, jo cilvēki taču ir vīni. Un, un šiem cilvēkiem ir vajadzīgs gan pašvaldības, taits, nu, valstiskais atbalsts, gan, gan jiem ir vajadzīgs garīgais atbalsts nu, baznīcas, un jiem ir vajadzīga skola, gara gaismas, un ir vajadzīgs tautas noms, kur, kā saka, dvēseli atveldzē. Nu, tā kā es domāju, tas viss ir tikai sasaistīts, un, nu, vecā gudrība tomēr narīvusēja. Neredzē plikis, apsapracējās ar mūsaidumu korpumu apaugusē. Guļpai, kaipi. Kaut tagad visu mūžu kā ar bruni rupu dzīvākoju. Oi, būs tas to agrāk zinājusi. Tu nots tivok šak pie joņā, to tev ir tas... Kaunīs, vecais kaunīs. Cit, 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 cit ar slūtu. Es vils, šitas tev par tiem plikiem sieviešiem, šitas par tiem baltiem, lai lai māk paļūkta. Es tev piemērstu. Šitas tev par tiem sieviešiem, šitas tev par maniem māk paļūkta. A tu jau bļau joņu. Jā. Nu, bet es sirds iš pēdnai. Pēdēc man tik glāvus mūs. Mierstu. Elīs. Tu jau bļām par mierstu. Vo, itai drebelīgi, tricelīgi, tu jau esi pavisam jau pie pošas smierts. Jā. Jā. I tagad tu jām žēli lūdzu pīdūšu, nu tu tā, ka esi uzatraukusies. Nu, tas ir... Tikai pajūkoju.
nezinu, kas tur ir, bet man gribas līdz runāt latgaliski. Ļoti labi. Ļoti labi to, ka tas, kas iebrauc Stirnīnā, tas otrī viņi izītu eisu kursu latgalīšu valūdā. Un tad jau pēc kādas pāris stundām jūs jau var runāt breivi latgaliski un dūmai jau kā latgalīts un jau ir skaidrs, ka Stirnīnā atsagrīsīs, atsagrīsīs. Tā, kas nu, dūma? Jāsaka, jo vakardien būs noticis jau tas referendums par to otro valsts valodu. Nu, ko jūs tam visā sakarā domājat par tām valodām? Nu, tū, ka latgalīšam un latvīšam ir jāizarīžās. Nu, cik ilgi var būt kolps? Nu, tā, ka esi treis kungi savā zemē. Un, ja jau esam latvīši, nu, kad, tad citā mēlē mēs runosim, ka ne latviski savā zemē. Tas jau tāds būtu grāks pret mūsu senčiem un grāks pret dīvu, ka savā zemē, savā valstī mēs kādā citā valūdā runotu. Es domāju, ka Latvijas ir pīvilcis pareizajā vītā. Pareizu plusa zēmi, un es domāju, ka tur vispār šis jautājums tāds gandrīz, ka neapspriežams ir. Nu, bet cik runās par to, kad arī latgaliešie tā reģionālā valoda beidzot tiks viedot, nu, katram vēlēšanām kāds soli? Nu, es jau paši ar īsastotos par šo lītu, jāsaka, tā, nu, naglīti, ka tas tika pīlaidzinota latgaliešu valoda, ka tika pīlaidzinota krīvu valoda, jo, nu, kā var salīdzinot šos senos tautas? Valūdu, kad ir latgalīšu valūda, kas ir daļa no Latvijas mūžu beisa. Nu, kā var pielīdzinot okupantu valūdu sensenai tautas daļai? Nu, tos vispār nav samārojamas lītas, tā ka man tur vispār rodīs. Protams, latgalīšu valūda mīrīgi varētu būt gan saimā, gan radio, gan televīzijā, gan skolā mocama. Nekas jau tur troks nav. Es domāju, tikai katram cilvēkam tai būtu bagotība. Un kā Kurzemē varētu mocēt ventiņu izlūksni gluži tāpat, un neredzu nekādu šķēršļus, lai mocētu latgaļu valūdu. Nu, tagad ir tā skumjā statistika, kad nu, trešā daļa latgaliešu ir izbraukuši nu, kaut kur projām. Aiz Kurīni, iz Reigu, a cik ilgi sēdās Reigā, vai taisa akmiņiem maize aug, lai brauc atpakaļ. Es jau domāju, ka visas šos lītas dzīvē, ir vienmēr ir viņa pacēlums uz augšu un ir kritums. Nu šobrīd ir varbūt tas vilns aizgos uz leju, bet būs viens brīdis, ka tas nāks atpakaļ. Man jau ir tāda cerība, ka Mores zeme ir stipra zeme, un tā ir gaismas puse un austrumu puse. Es tā domāju arī, ka lielā mārā vispār latvīšu tautas atzimšana nāks un soksīs no laukiem. Tā skaitā no Latgales. Paņemsim no sākuma notiņas. Tev mātī nevajag notis, tu zini no galvas. Jā, labi. Tā ir no to cokam no sākuma, jā, ivadiņš. Sev ir tamā breidī viens tādiem, varbūt tādiem lelokajiem, tad, ka tie bārni, kas ir savu laiku kaut kādu gadu pīcu vecumā sokuši baznīcā dzīdot pie manis, kas tagad atsagrīžās jau dzīdotami skaistūs dāmu un rikteikūs veiru balsūs. Un tad, ka jau mēs varam nūsastotīs, paimt nūšu lapas un pataisnu četrbalsīgi dzīdot. Nu, protams, ka nāsam jau mēs profesionāļi, bet nu, ir lītas, kuras mums jau pateikt darēt, un ka tas viss tiek ar tādu mīlestību darēts. Un tad, ja es jūtu, ka jiem ir prīks, nu, tad, protams, arī man tas ir tāds milzīgs gandarējums. Jo varbūt man ir tāda mazliet misionāra apziņa, ka, nu, ja jau es te esmu, tad man tas ir jāizdara. Un tas, ka varbūt, nu, varbūt pēc manis Stirnīnā
paliks tādas mazas zeltētas piedeņas, un jūs būs daudz, jo no manam pādam aizīstos daudzos citas. Jā, tas man laikam dūt tādu gandarījumu. That take me and erase me, and I'm painted black. You have suffered enough, and for yourself, it's time that tagad tā teorija, ka visi bērni piedzimst ģeniāli. Jūs tam ticat? Pilnīgi. Bērni tik tīšam, jī nāk no dīva, un jī atīt pilnīgi teiri, un jī atīt ar tādu eņģelisku gaismu. Un vienīgais, kas jūs sačakarēt, esam bez poša lelī. Un mums jums tikai rodīs, cik mēs esam gudreiz, tenībā ir daudzas lietas, ko mums no bērniem vajadzētu mācēties. Un pieauguši ir tie, kuriem vajadzētu to savu lepnību atmest šotot, un tādu īdūmeibu un tādu dižuma sajūtu, un nu, par velti beibelē bija sacīts, kļūst tikai bērni. Un tad es dabasim veritē, saka, nē, tur veritē nesavērtīs. Mēs lūdzam tikai jumtu virs galvas un salmu maišu zem sāniem. Tikai šonakti, jau agri rītos man dosimies poli. Šimā vītā lūdzu. Lūdzīs tai, lai man tiešām būtu žāli tevi un man būtu tevi joīlēši. Pagaidām es to nedzirdu. Nu, žāli, verīs man acīs. Ielaid mums palaist tikai šo. Neticu, vēlreiz. Ielaid mums cilvēt. Labi, itūks vokus molā. Lūdzu mani tagad, kad tu gribi desmitinku mūzikā. Labi, mīļais atsaka, nu ielaid mums nu, tikai nu. Šo nakti. Nu, moš, varbūt, jā. Ir gan tādi godi, ka ir tādi bērni, no kuriem, pie kuriem es paša varbūt naprūtu pareizi pīt, un līdz ar to mani ir palikuši tādas aizvārtas gromotas. Bet ir ļoti daudzi bērni, no kurus es pilnīgi redzu un dzieržu jūtu, ka tur varbūt kāds nokamais prezidents runoja un aktīri un dzīdotoji, un varbūt kādi filmu operatori un režisori. Jā, tas viss jau skolā pamazētiem pasarodās. Viss ir tāds, nu, mēģinies tirdienu. Adekvāta nā. Dzīžu, dzīžu, izarīžu, izarīžu, atkon dzīžu. Aiz mugurā Mustangu bors beidz auļot. Jūs tu grebit visa sāta. Nu, nocit. Vai dzirdējāt? Vecāki mums meklē sievas, cik domjā politika. Manā sasinīs skan brīvības dziesma, nost ar laulības važām. Kāda neiejūtība, tikko viņi beidza mūs pieskatīt jau jaunas sauklas atrastas, cik netaktiski. Ak, mana zaļā jaunība, manas vīrieša tiesības, kāds te gatavojas pārkāpt. Es sasaukšu draugus un iešu protesta demonstrācijā. Es rakstīšu Eiropas parlamentam. Es badošos. Sievietei? Sievietei ir arī šis tas labs. Piemēram, pūrs, valsts kase tiks papildināta. No ar skaistu sievu var palielīties. Nu, es gan domāju, ka no sievietēm tikai nepatikšanas. Redzi, manos gados tā vairs neliekas. Es arī redzu dažas priekšrocības. Turēt sievi vieti par rokai, silts ēdienas, izgludināts kreklis, un nav jāslēdz radio, jo kāds visu laiku runā. Brauks ar mums. Tagad var iet? Var iet uz mājā. Jūs jums pēdīs, mēs ar citiem teikamies svādin baznīcā.
Paldies Dīvam, paldies ļaudi, mitē reize cauri. Brauksam iz svāzu baznīcu. Kā ar pašu, nu pašai laiks atliek. Nu, sevi palutināt. Būtu grāks, ka nātliktu, un laikam tie devas lielāko sevis lutanošana. Man ir teicis, ikgadējis brauciņus uz Zaldzburgu. Augusta beigos uz Ierģelnīku kursim, tur ir tādas arī baznēcas mūzikas nedēļa, un nu, tad tas ir tā eisti priekš munis dvēselis, arī, protams, priekš profesionālos izaugsmes, bet, nu, protams, Austrē ir tā vīta, kur muna dvēsele aizadzīdējās iz augstokas nūc. Tā kā tas ir pilnīgi tā priekš maņa. Nu, protams, dažreiz arī tādos orkārtīgi mazos lītos ir fantastiskas skaistums, nu, Šovakar pat mēs saimenēcis izcapuši tik brēnīgu lauku rupmaizi, nu vai tad tur, kad lai tur sirds negavilēja, ka mums ir sava maize vēl. Un, nu, ļoti daudzos vītos mani uzrunāja mozos lītas. Es varu priecoties par laukapučam, par pilnīgi teiru zemes stūreiti. Nu, es domāju, ja cilvēks dzēvoja saskaņā ar to dabu, ko dīvsiem ir īdevs, Un ir gatavs to atstot arī nākamajām paaudzēm, un ja es dzēvoju saskaņā ar apliecējumu cilvēkiem un pats ar savu sirdsapziņu, nu tad jau tur daudz maz teikt dzēvē arī veidojās, tā kā jai būtu jābūt. Cik jūs uztrauc, nu, tas, kas te riņķi apkārt tur Rīgā tālajā notiek? Nu, Rīga tik tīšam ir tola. Kādreiz man likās tā dīzgan īpatnēja, ka mana vecmamma, bijušo skolotoja, sacēja, ja šamūs laikos būtu dzēvos Danta, kurus Ellis lūkos, es būtu ielicis Staļinu, Hitleru, jo tas bija laiks, ko jau bija pašā pīdzēvose un pārdzēvose, tad jāsaka, kurus Ellis lūkūs īliktu mūsdīnu valdību un tos politiķus, kas ir Latvijā līdz šam novaduši, ja Danta būtu mūsu laikūs. Nu, ļoti žāl, ka mūsu augstoko vadība neaizadūmojās, ka ir atbildīgi. Atbildīgi gan tautas, gan vispār pasaules priekšā par to, ko jī dara, un ka šī jūsu darba ietekmēja ne jau tikai jūs personīgos ķešas bīzumu, bet nu, jums taču būtu atbildēba visas tautas prīkšā. Un ļoti žāl, ka jītu apzinoti vai neapzinoti dara. Jo, protams, poši prīkšā atrasas, un jana katras savā dzēvē, tad savu bārnu un bārnu dzēvē. Nu, šos ir tik lielas lītas, kuras, nu jā, es tevi īsišu, tu mans viss ir pretim. Ja vēl, aiz tevi aizastosies vēl kādi pīca cilvēki tevi aizstovādami, bet Kāda reakcija būs tad, ja viens bariņš būs izpliķies visu tautu un apspļovs, kas būs tamā brēdī, ka tauta celsīs? Slapņa vīta paliks, kas varbūt arī būtu pelnīti. Nu, varbūt, ka latvīši, jāsaka, ir drusku par mīru mīlīgu. Vai arī varbūt mums ir vēl pārāk laba dzēve ir. Jā, es tā šo tad nodomāju, ja Latvijā būtu pavasam šovakad dzēve, baznīcas būtu pilnas. Nākam jau mēs tā ir labi dzīvojam. Oh,
varētu teikt par šajiem cilvēkiem? Nu, kas te nāk? Kas jums apkārt? Sirsnīgi, vinkorši, dzīves gudri, seiksti. Nu, tādi, kuriem ir prieks dzīvot. Ir jau tie grūtie breiži, nu, kuram, nu, mums jau nav grūtu breižu. Nu, ir savas osaras, ir savi vojumi, ir savas slimības, savas vainas, kaut kādas, nu, tādas lalos dzīves likstas, bet, nu, es domāju, ka šajienes cilvēki ir pieraduši, ka ar to visu ir joprūt tikt galā, un tam visam ir joprūt pārkopt pori, un pasavarot iz baznīcas turņiem pacelt acis iz augšu, un zinot, ka, nu, pēc malnām strēpam nāk tomēr dabas ar sudarba maliņu.